Čau visiem! Šodien drusciņi izbesījos pa bīdāmām durvīm. Neiet runa pa 12. 13. Gadu, kur tu parauji un durvis pašas atverās vaļā. Bet iet runa pa 2001. 2. 3. 4. Gadu. Arī šitiem modelīšiem, pat pieņemsim 8. Gadam, tev jāspiež poga vai ar pultu, tad tikai viņas nāk vaļā. Un pēc 10. Gada kaut vai vēl nav jaunie lukturi, tā patās jau paraujot aiz ručkas, kā šitam modelītim viņas atnāk vaļā, vai ne? Šitien arī, protams, kad elektriskās durvis viņām mēdz noklāties, uzreiz nāk kopā motors ar sliedi, vai ne? Katrā ziņā motoru un sliedi var mainīt atsevišķi, jo sliedē ir troses, a motorā Un citreiz pats motors noklājās, bet biežāk jau tās troses aiziet pa pieskari, un tad ir ja, nu, pārsvarā tirgojās komplektā simtiņš tev trose ar to, suns nāk palīgā. Bet visvairāk izbesīja man no 2002. Gada mašīnītei, blīn, es noņēmos, re, kur jau man stāv vienas tādas durvis. Un es nojājos, bet pilnīgi jaunas vienas šitās ir, nojājos ar šito zamoku. Viņas vienkārši nevar attaisīt. Ot, nevar dabūt puļķi uz augšu un viss. Un iekšā, no iekšpuses noņēma apšivku, a ko tālāk jau tā patās. Tur īpaši neko. Īpaši, suns nāks iekšā, nāc. Īpaši tā patās, neko tālāk arī neredzēs. Un. Vienkārši gribu padalīties, kā es viņas beidzot dabūju vaļā. Protams, noņēmu nost visu apšuvumu. Apšuvumu katrā ziņā izņem beņķīti un no iekšpusītas tīri vai ērti viņu ir noņemt. Nost. Un, bet tālāk apšuvumu noņemot, lūdzu, un te mēs arī apstājamies, vai ne? Šitien ir zamuks. Un tālāk tu neko netiec, tu špricēji iekšā, skaties un rausti visus kloķīšus, nekas nenotiek, respektīvi iestrēks iekšā, un nav man neviens, kas pafilmē šodien, bet gribu vismaz parādīt, iestrēks, un šitainī, tieši šitais nekustās, un kaut tu iztiepies, pagaidām man ir aizdoma, ka tas varētu būt motoriņš, es to viņu pajaukšu tālāk un pafilmēšu vēl jums, Vai nu pašā slēdzī. Vienreiz tā bija, ka dabūja griezt vaļā visus bleķus, bet tur arī to, kam neko tu nenogriezīs, lai tiktu ārā pie skrūvēm. Tur tās durvis ir vienkārši jāizārda, jāizdemulē. Tas ir kaut kas nenormāls. Bet katrā ziņā man arī jau bija pacietība zuduse, bet es raustīju gan šito pogu, es viņu biju noņēmis jau nost, vai ne, tas viss durvis, kad ir ciet, var mierīgi izdarīt. Uz trīs skrūvītēm viņa ir pieskrūvēta, vai ne? Uz trīs skrūvītēm, rojas, jā. Un es spaidīju gan pogu, gan vienlaicīgi raustīju. Un vienā brīdī, kad jau visa cerība bija zuduse, viņas atnāca vaļā. Un tad jau, kad ir vaļā, tad uz amuku viegli izskrūvēt un pats var tālāk skatīties, kas ir pa vainiņu. Pagaidām pajaukšu, kad ieraudzīšu vainu, kurā vietā ir, došu jums tālāko ziņu un uztaisīšu tādu mazu video, lai zinātu, ar ko sākt un kā čikāties. Mēs ar roici defektu esam atklājuši, kas bija vainas, kāpēc es nevarēju kaut tā lausni dabūt vaļā durvis. Redz, kur ir elektromotoriņš, nepavelti. Tēvs teica, kam tā elektronika vajadzīga? Redz, kā jāsteigā normālam motoriņam. Ja tu kaut vai ar roku taisi durvis ciet, tipā aizslēgt un atslēgt, vai ne? Redz, cik smuki viņš staigā. Ar šinī gadījumā es viņu pat nevaru ar visu spēku. Dabūt vaļā. Un dabūju es vaļā tikai tādā veidā, tad, kad es biju spēcīgāk aiz tās trosītes parāvis noņemot nost, tipa pogu spiest visu laiku mēģināt stiprāk un ar otru roku taisīt vaļā pašu durju taisāmo. Un nu, tādā veidā laikam viņš man padevās šī tik tālu un es durvis atvēru vaļā. Bet katrā ziņā zem šitā sūdiņa varam mēs tā iebersties iekšā, ka tu nedabū ne ārā, netiec ne iekšā, ne ārā, un tās durvis ne pa ko tu nevari dabūt vaļā. Un īstenībā, lai atskrūvētu skrūves, tur ar nav variantu, vai ne? Es bišiņ salikšu kopā, ielikšu šito pārbaudīšu elektromagnētiņu,
Un pēc tam parādīšu, kā tur apšivku noņem to, ja kāds kādreiz sanāk tā, lai pats var paķimerēties, un, jo, es nezinu, ja tāds servīzā, un nedabon vaļā, tad kaut kādā servīzā tur visu griežot un darot, tur var paņemt vienkārši bargu naudu. Nu, kaut kāda tāda schēma mēģināšu tagad tās salikt kopā atpakaļ un kaut ko jums vēl parādīt. Šito motoriņu var neņemot nost zamaku, vien cik sūdīgi vienam ir tā, ka tu gribi parādīt un pafilmēt. Vienkārši viņš pieskrūvējās uz vienu skrūvīti no otras pusītes. Sanāk, reku šito skrūvīti atskrūvēja vaļā un visu motoriņš nonāk nost štekrīt vienkārši nospiežot. Piespied, nu, tas, ko vienkārši jau vispār nonāk visu nost. Un nomaini galvenais ir dabūt ārā, un tad var visas troses neko neņemt, šitais vienkārši ieāķējās iekšā, un ēmu garu, davai es ar abām rokām bāzīšu, man būs ērtāk, ka kreiso tā neesmu pieradis, pēc tam, ka salikšu, pafilmēšu vēl kaut ko. Erotika turpinās. Elektromagnēts centrālai atslēgai pie vainas neizrādījās, uzliku citu. Tāpat tās durvis labi, ka neaizcirtu ciet, bet ar skrūgniezi aiztaisīju. Redz, kur paņēmu otru zamuku, kurš nav elektriskais. Šitien te, kad es pieņemsim aiztaisu ciet, šito parauju un smuki atnāk vaļā. Šitien paraujot vaļā nekas nenākot. Noskrūvēšu nost elektro šito ievilkšanas mehānismu un tad apskatīšos, vai viņš strādā vai nestrādā. Meklēšu vainu tālāk. Prieks turpinās. Kauns atzīties, bet lašārā esmu ieslēkam, jo nebija man īsti iegājis šitā ļipiņa iekšā un līdz ar to skaitījās, ka zamoksi centrālais cieta, kaut vai viss strādāja. Tā kā tagad tās arī strādā, šitais te tomēr būs elektromagnētā visa vainiņa. Tā kā, kas nekļūdās? Pa pitka otra. Saliku visas troses atpakaļ ar tām trosītēm ar tāds, bet salikt ir daudz vienkāršāk nekā viņas nost noņemt. Arī šitos melnos štruntiņus vienkārši skrūgniezīt smuki iespiežas tiekšā, viss tas aiziet. Nav no galīgi, ne no kā baidīties. Nu, ot tagad tās vismaz, it kā viss smuki staigā, viss notiekās, nevar ar vienu roku parādīt. Štumš iekšā un skatāmies otro reizi, būs vai nebūs. Alleluja! Zelta poga. Apēram tā kā zārkam vāks taisītos ciet. O, bet cik jauki. Šitais ir tikai visi ruļi jāieļo. Viss, un tas ir jādara regulāri, lai viņas normāli iet. Bišķiņā pirkstiņu piepalīdzēs viņas aiziet. Protams, kad demonstrēju iepriekš četreiz aizgāju, tagad atkal neaiziet, bet tas ir tikai normāli. Pamēģinām piepalīdzam, saļošu un būs viss forši. Jā, un šitā ir 10 gadi, 12 vairāk pa Latviju. Lūdzu kāda mašīna. Nu, bet nu katrā ziņā centrālā atslēga strādā, viss strādā. Es viņu esmu pieveicis un kāds varbūt arī kaut ko izlobīt priekš sevīm. Nav vēl viena fotka. Nu jau jāiet atpakaļ. Jā. Bet sāļļošu uzlikšu apšivočku, viņa aizies, nekur viņa nepaliks galvenais, kad tik tālu ir. Čau vēlreiz. Tik tālu esmu ticis, vienkārši gribēju pateikt, ka var šitā melnā plēve, ja ir svaiga mašīnīte, viņa baigi forši mīksta, tā plēvīte nonāk nost un viss. Bet šitanī gadījumā viņu gribas izmest miskastē, bet nu vienkārši negribas atstāt tukšus caurumiņus, tā kā mēģināt vienmēr salāpīt ar McDriverini, ar kaut ko tam līdzīgu, lai tā plēvīte ir, jo viņai šausmīgi arī klusumu dod, vispār jau savai mašīnītei to plēvi vajadzētu tādu uztaisīt pavisam no kaut kāda biezāka materiāliņa un durtiņas no iekšpuses ar piķītu, un tad jau būtu ideāli. Es tā savai vecai babuškai esmu uztaisījis, bet jaunajai nē. Varu pasmaidīt. Finiš. Gribu pievērst uzmanību šitai te durvju apšuvumam.
Vienkārši šitam gadam tas ir pilnīgi pie kājas, bet jaunajiem 8. 9. Gada šitien viņš panāk nost, vai ne? Obligāti pievēršat uzmanību, lai te visas knopkas ir vietā, un arī, kad liekat jau klāt, pārbaudat, vai visas knopkas nav kāda nolausta, vai kas, jo jaunajiem modelīšiem un šitien apšūms nonāk nost, un šito sānu parasti visu noskrāpē, un tas ir stulbāk, nevar būt kaut kāds tāds defektiņš. Bet arī nepateicu pa šito te apšūmu. Tas vienkārši augšiņu sākat ņemt nost. Viss ir pilnīgi uz knopkām, vienīgais ručka ir uz trīs skrūviem. Bet ručka jums pēc tādā gadījumā nav vajadzīga. Podziņa. O tā. Lūdzu tev. Jau, kāpēc tā? Ot, gribu nodemonstrēt un viss ir slikti. Tikko viss strādāja. Nu, aiziet. Un atnāk vaļā. Un apšūms ir uz knopkām, tur vispār nav ko kašķi meklēt. Centrālā atslēdziņa ar mums tagad strādā, šitās durvis ir sataisītas. Un kaut kā šitādā veidā tas murgs ir pabeigts. Un vienmēr šitos rullīšus es jau te sapūtu ar eļiņu tur apakšējo rullīti. Šitien un rullītis, šitais te visvairāk cieši arī šitien obligāti. Es nezinu, nu vismaz reizi gadā nepaslinkojiet vasara, nāk pavasarīts tādu apkopīt, visas eņģītes, visu ieļojiet, lai tās durtiņas pēc iespējas vieglāk. Citiem ļoti, ļoti smagi elektriskās durvis ar roku bīdās, bet tur ir pašam elektromotoram sajūgs, un īstenībā citreiz viņš ir taisāms, un citreiz nav taisāms, tad tur vienkārši šitenī gadījumā ļoti viegli iet, vai ne, bet citā, ja tev ir elektriskās durvis, tur ar roku un jūs ar zobus atņirdzas taisi, vai ne, nu kaut kā tam līdzīgi. Katrā ziņā, nu, demonstrēju. Yes! E, jau no 10 reizēm 7 aiztaisās, tad tas jau ir ļoti glauni. Īstenībā jauniem kantēniem tā sistēma daudz gudrāk ir izdomāta nekā šitiem. Un īstenībā vainīgs bija mums šitais te, centrālās atslēgas motoriņš. Vienkārši viņš ir noklemējis un tu durvis nedabon vaļā. Zini, aizbrauksim tur uz Voyager klubu pa 5 minūtēm atņems lūdzu svētdiena pa vafelītēm. Tā jau tur atņems. Un es teikšu, ka man vēl ļoti, ļoti noveicās. Īstenībā ir baigi bieži, ka šitās durvis ieklemē un nenāk vaļā. Bet tad ir cita schēma. Tad tu zini, ka tur nav centrāla atslēga vai kaut kas līdzi, jo viņiem ir ot, bākas, pieņemsim, ot, tagad taisīšu vaļā. Un redzi, viņš tālāk neiet. Viņiem ir bākas štopētājs, lai tev neatnāk vaļā bāka, vai ne? Nu, kad benzīnu lejot, lai kāds durvis neatver vaļā. Un bieži gadās, ka šitais apakšējais, kas atbild par šito bākas slēdzīti, bet es pat nemāku pateikt, viņš bieži vien noklemē, bet vai viņu jaukt ārā un neļots pirms laika, nu kaut ko iepūšat te no šeienes, lai vismaz kaut kas tam līdzīgs ir, lai tā nenoliekās. Arī citreiz, ka tu taisi durvis ciet, un jās hop, un bišķiņ iesākās un paliek pusītē. Re, kur ir ķēde, kur iet visi vadi iekšā. Un šitien te, ka paskatās, tā ķēde viegli jaucās. Un var pat redzēt, kurš vads būs vainīgs, vai ne? Ot, pieņemsim, kaut vai vienu ķēdes galiņu atvieno nos. Nu, tas ir ļoti viegli izdarāms, tas krūgniezīti. Man atkal ar vienu roku es jums neparādīšu. Tiemžēl šodien es pats savu operators neko nevar izdarīt. Un to vadiņu, ja jūs arī pie elektriķi aizdzīsiet, viņš arī vienkārši viņu salodēs un tās durtiņas varēs tālāk strādāt. Nu, ja jau viņš ir tādā stadijā, tad tā ķēde, nu, kad viņš tur vairs nav ko lodēt un sapūsi, tad tā ķēde, protams, ir jāmaina, vai ne? Nu, vadu ķēde tā varētu saukties. Nu, kaut kā šitā. Vienkārši es domāju, kāpēc Latvijā tik daudz video. Noteikti, ka pa manu darbu tur būs 101 komentārs, bet visi apdirsīs, teiks, bija, nu, ot, lašara tā un tā. Bet, nu, lai ir kā ir, vismaz tautai būs ko parunāt. Katrā ziņā no katra video kāds sev kaut ko var pasmelties, vai ne, kaut vai
kaut vai, tur ir tāda sistēma, viņa tā, es citreiz arī zinu, kaut vai P.T. Cruiseram nezināju, kā stūri noņemt, nu tas arī bija poraudījumi, bet es atradu YouTube IT. Ot, krievi tādā ziņā, viņi nekautrējās, viņi kaut vai visu greizi dara, bet viņi parāda tas un tas, un tu vienmēr vari kaut ko tāpat izlobīt priekš sevim. Nu, ja kaut kam noderēja, ņemat pa labu, gan jau ar durvīm mēs tiksim galā. Jauku svētdienas vakaru visiem. Čau!